Uzrakstīju dzejoli par puisi. Kāds pārsteigums. Vai drīzāk pati par sevi. Bet kontekstā, ko es uzzināju, pateicoties tam puisim. Laimīgajā stundā. Uzmanību, viņš nāk. Pā-pā-pā-pā-pūpā. Ok. Laimīgajā stundā. Uzmanību, viņš nāk. Jā. Fanfāram skanot, pa vecrīgus bruģi zirga pakaviem klabot, laternu siltajā dušā es klusa parādes malā stāvu, ar seju blāvu un lūpām burkānu krāsā. Nu mānu pati sevi un citus, ka nebūtu tikusi te arī tumsā, un arī sniegu putenī vai zombiju apokalipses stresā es būtu te skrējusi, vējam par spīti, es vilktu bikses un dotos uz parādi. Uz tavu parādi, karali, mans visums negriežas ne ap sevi, ne saulu, bet tevi. Ar baudos paklanos tavā priekšā, pat tiešām kā izliec no zelta tavs tēls. Rokas šķietami maigas, bet bicepsi soli, ka pārbīdī tīvām bez grūtībām palīdzēsi. Vai arī nē? Grūtības var arī rasties, ja sēžas muskuļi vāji. Es teiktu tā, piecelt dirsu no dīvāna sporta stundās ir jāmācās. Un es dzirdēju, neraudu meitenīti par savām pasakām. Kurš tev lika dot, ja nesaņem pretī nekā? Ar dievs var teikt gan rītā, gan vakarā. Tikai pēcpusdienā gan nē, jo tad viņam daudz stresu un jāstrādā. Pasaka stāsti, kamēr tu ieejā viņu miegā vakarā. Sabās kājas zem segas, eju sabučos degunu un varbūt vēl atsūkā bonusā. Pati tu gribēji tā, tas nav seksisms, tikai sazvērstības teorija. Durvis ir tur un tu zini savu cenu. Pati noliki to tik zemu, neviens jau nav vainīgs pie tā tikai tu. Neviens cits jau nedarīja tevi tik lētu. Un tad es jautāju sev, kāpēc tā? Kāpēc es sēžu uz nocenotā plaukta? Kāpēc es nevisu tokmanā sēdēt starp dārgajām smaržām un konjaku, kas maksā tikai mazliet zem simta? Un tad es atradu mapīti galvā ar mācībām, gudrībām, paraugiem bērnībā. Un tur bija čeks, ar kuru mans tētis nopirka manu mammu. Tik mazu summu, tik īs un pieticīgs, kā nabaga studenta pirkumi mēneša beigās. Čes, šokolāde, daži puķu pušķi, randiņš, divi solījumi un sīpols. Tik maksāja mana mamma. Un vēl lētāk bija oma pirms tam. Man likās, ka es esmu dārga, bet kaut kur pa ceļam es nokaulēju sevi līdz plikam minimumam. Pane jau sildās un sīpola asaras sajauta sasas arī ar pasakām, kuras iesprauc uz galvā un pazūd sazvērstības teoriju folderī teju pārpildītajā. Un vai man būtu tagad jālabo gadsimtiem izkoptu kļūda? Es vairs negribu jūtas risināt, mācīt un lolot. Es negribu dūrēnīšus vātīt, kamēr viņš sniegā man blakus soļo. Tikko sācis rāpot pēc ceturtā kokteiļa. Vārs pilns viņu kā bumbu basēns. Svētkos dāvana esmu tev, karali, spīdīgā paciņā. Ar milzīgu atlaidi pirkta laimīgajā stundā.